Abus mazos bērnus vecāki ļoti mīlēja un centās pasargāt no informācijas, kura varētu bērnus biedēt. Bērnu klātbūtnē mamma un tētis nekad nepārunāja jaunākos notikumus pasaulē, kuri bija saistīti ar karu. Bērni par šo karu neko nezināja, un visa pasaule ap viņiem bija labestības un mīļuma pilna. Katru darba dienu māsiņa un brālītis tika vesti uz netālu esošo bērnu dārzu. Arī tur auklītēm un audzinātājām bija kategoriski aizliegts bērniem kaut ko stāstīt par karu. Bērniem nekas nebija jāzina par cilvēku nogalināšanām un nežēlīgo vardarbību kaimiņu valstīs. Vakaros, kad bērni jau bija atgriezušies mājās, televizors tika ieslēgts tikai, lai kopā ar bērniem noskatītos kādu multiplikācijas filmu. Jaunāko ziņu raidījumi bija pilnīgi aizliegti. Visu aktuālo informāciju redzēt un dzirdēt bija iespējams interneta vidē brīžos, kad abi mazie savā nodabā spēlējās.